Re, viss ēters ir te! Vakar sociālajos tīklos publicēts video ar Latvijas piekrastē it kā redzamu vali. To publicēja dabas aizsardzības pārvaldes eksperts, tomēr pilnīgi drošs par video redzamo nav arī viņš pats. Vai tiešām tas bija valis, skaidroja Dāvids Frēdenfelds. Šis video tika uzņemts Ragaciemā 26. martā. Mana versija, ka tas ir, ka tā ir vaļa aste, un tad, lai pārbaudītu šo versiju, es šo video vēl aizsūtīju uz Dāniju nepazīstamam delfīnu un vaļu ekspertam. Viņš arī apstiprināja, ka tas visticamāk ir vals nofilmēts. Tas varētu būt kupravals, norāda dabas aizsardzības pārvaldes eksperts. Vēl ir izskanējuši ziņas, ka varbūt tā ir kāda reklāmas kampaņa kādam uzņēmumam. Ko jūs par to sakat? Nē, nu, tā, cik es zinu par to video uzņemšanas vēsturi, tad to arvien dāmi ir nofilmējis vārdā Signe, kura ir bijusi jūras krastā, kad nu, to jau video var redzēt, ir ļoti stipras vējš un vienkārši ir filmēts, kā tas izskatās jūras krasts. Ja? Un viņa pati pat nav ievērojusi šo... Ka tur ir vēl kaut kas redzams. Video ir pārāk īs un neskaidrs, lai zinātu simtprocentīgi, saka Latvijas Nacionālajā dabas muzejā, bet tas nebūtu pirmais vals Latvijas piekrastē. Manā vērtējumā tas ir pilnīgi iespējams, jo ir jau vairāki vaļi redzēti Baltijas jūrā, arī tā skaitā Latvijas piekrastē atrasti. Viena vaļa skelets pat tika izstādīts vienbrīd pie mums muzejā. Un ja tas ir kupravals, tas varētu būt pat 45 tonnas smags un 17 metrus garš. Bet par redzēto video izskanējusi vēl cita versija. Tas varētu būt kiteboardists. Katrs vēlās kaut ko to, ko viņš redz, tajā saredzēt to sev vēlamo. Nu, es vēlos tajā saredzēt vali, kiteboardists vēlās tajā saredzēt sevi. Ja? Nu, kur tā taisnība, to nu, nezinu. Pilnīgu skaidrību un apliecinājumu varētu sniegt tikai vēl kāda video liecība. Dāvids Frēdenfelds, Latvijas televīzija.